Viena no Madonas pēdējo gadu aktualitātēm bērnu rotaļlaukumu trūkums šobrīd veiksmīgi tiek risināts, ierīkojot krāšņus un mūsdienīgus laukumiņus pie pirmskolas izglītības iestādēm, līdztekus tam izveidojot arī divus publiskos rotaļlaukumus – Priežu kalnā un pašā pilsētas centrā upes skvērā, kur tu daļo turpināsies bērnu sākties skvēra labiekārtošanas darbi. 2017. Gada decembrī tika pabeigti iekārtu uzstādīšanas darbi skvēriņā, Un šī gada maijā, jūnijā paredzam tālākos labiekārtošanas darbus, kas tevi ietver jaunu apgaismojumu izveidi skvēra teritorijā, triecienu absorbējošā seguma zem rotaļu iekārtām ieklāšanu, kā arī dzen informatīvo zīmu izvietošanu skvēriņā par iekārtu lietošanu un vecuma grupām, un tai skaitā arī jaunu apstādījumu. Ierīkošanu. Jaunu stādījumu ierīkošana, līdz ar to arī veco koku zāģēšana, nav kāda vienkārši iegriba, bet gan pamatots lēmums. Zinot, ka ikreiz, kad tiek zāģēti koki pilsētā madonieši sarosās un nereti tiek arī protestēts, šoreiz tiek cerēts uz situācijas izpratni. Ar koku ciršanas komisiju un ar arboristiem izvērtējot šo situāciju skvēriņā, tika konstatēts, ka ir vairāki koki, kuri vienkārši bīstami, bērnu rotaļlaukumu tomu atrasties, jo viņi ir bojāti. Šīs galotņotās liepas laika gaitā ir ieviesusies trupe, līdz ar to viņas vairs nav drošas. Un lai turpmāk varētu šo skvēriņu izmantot bērni un droši spēlēties, ir nepieciešams veikt šo koku izzāģēšanu. To apstiprina arī viens no zinošākajiem savas jomas speciālistiem kokopis arborists Dainis Kreilis, uzsverot, ka atbildība par bojātajiem kokiem arī citviet pilsētā daļēji jāuzņemas arī kopējiem. Visā Madonā ir stavotās liepas, savā laikā pieļauta koku kopšanā kļūda, nogriežot galvas. Var izveidot skaistu apaļu tur vainagu un vasarā, kad saplaukst, izskatās tiešami, varbūt pat labi pa gabalu, bet kokam tas ir nāvējoši. Tas daudziem ir trupe vainagā un stumbrā tik tālu, kad koki paliek bīstami. Šāda situācija vērojam arī upes skvēriņā. Ielas posmā, kur ir bērnu laukumiņš, mēs apsekojot redzējām, ka dažas liepas ir kļuvušas stipri bīstamas, tāpēc mēs arī ieteicām izvērtēt, kuras pirmās būtu jāizzāģē drošības apsvērumu dēļ un arī vizuāli. Arī vecie koki jāsaglabā. Pēc iespējas, bet izvērtējot drošības apsvērumus. Šobrīd tiek plānots, ka nozāģētas tiks 5 upes skvēra liepas, taču darba gaitā var rasties izmaiņas. Veicot pilsētas apsekošanu, kā bīstami atzīt arī vecie koku stādījumu Saules ielā pretī Rimi stāvlaukumam, tur kokiem ir nozāģēti un tiek plānota jaunu liepu stādīšana.